40 tūkstoši dalībnieku un 500 tūkstoši skatītāju. Dziesmu un deju svētki mediķiem ir sasprints. Laiks, kā svētkus svinēt droši. Par to rīt runāsim ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktoru Lieni Cipuli. Mostamies kopā 6:25. Es jau esmu atslābinājies kopš tā brīža, kad tu man notriec. Rūgtās izvēles no pirmdienas līdz ceturtdienai. 9:10 TV3. Reiz bija laiks, kad mamutus bija jāpievilina ar īpašu saucienu. Tie laiki jau sen garām. Tagad mamutus vari satikt Rimi mamutu dienās. Cūkas lāpstiņa bez kaula – 4,69 € kilogramā. Jogurta dzēriens aktimel ar zemeņu un melleņu garšu – 4,19 €. Kā arī saldkrējuma sviests Latgale – 1,39 €. Rimi. Esi īsts eksperts arī tu. Ienāc SMS kredit LV, aizpildi testu un esi viens no trim, kas laimēs 500 eiro vai citas vasarīgas balvas. SMS kredit LV, eksperts savā jomā. Ideāli tīra āda bez kairinājumiem? Izmēģini hipoalerģisko micelāro ūdeni no Garnier. Noņem kosmētiku līdz pat 100% un nepadara ādu sausu. Izvēlies hipoalerģisko micelāro ūdeni no Garnier. Dabiski! Nepalaid garām! Veikalos Maksimā vasaras X-pārdošanu! Lauku gurķi 99 € kilogramā. Laša fileja ar ādu vakumā 11,99 € kilogramā. Skābais krējums smiltene 400 gramu 1,09 €. Maksimā, lai nekā netrūktu! Hey, can I get a Virginia? A what? The green one? Īstas sajūtas plūst cauri paudzēm un vieno. Tās mājo lietās, kas mums līdzās ir jau sen un kļūst arvien labākas, radot saldus brīžus un ļaujot tiem vēl ilgi skanēt atmiņā. Un mēs atkal no jauna gribam piedzīvot garšas un svētkus, kas saviļņo. Vienoti jau 150 gadus. Laima. Turpinam būt zemo cenu favorīti. Aptieku klienti atzīst. Eiro aptiekā zemākās cenas. Valmarka glikozamins forte plus kolagens 6,99. Korega XL protēžu fiksācijai 6,89. Un Tavegil 5,49. Gaidīsim Eiro aptiekā. Tās ir pupiņas tiem, kuru kaislība ir kafija. Tiem, kuri zina, ka kvalitatīva kafija sākas no kvalitatīvām pupiņām. Jākobs pupiņām. Vienmēr svaigi sajūta. Nivea Fresh antiperspirants ar jauno Infinity Fresh tehnoloģiju. Antibakteriāls spēks, 72 stundu aizsardzību un ilgstošs svaigums sajūta. Jaunums – Nivea Fresh antiperspirants. Jūties svaigi jebkurā brīdī. Kad tu pieņem Pepsi garšas izaicinājumu, garša ir galvenā. Latvija. Pieņem Pepsi garšas izaicinājumu. Gaili, nomet! Tuktūs! Populārākā izvēle! Tagad jauns numurs priekšapmaksā par nieka 99 €. Un tarifi pieejami jau no 2,49. Zelta zivtiņa un maksā mazāk. Tiekamies garajā starpbrīdī, kursa ballītē, sarīkojam pikniku jūlija vidū. Tiekamies, man šodien tevi vajag. Kad esi ceļā uz mājām, manā dzimšanas dienas ballītē. Tiekamies, jau 30 gadus Estrella dalās priekā par katru satikšanos. Estrella, kopā kraukšķīgāk. Ceļas pārnūs. Ietaupi vasarā kopā ar Mego. Līdz 9. jūlijam karsti preču piedāvājumi dažādiem preču komplektiem. Piena produkti, uzkodas, saldumi un saldējums, kā arī preces mājasaimniecībai un citas pieprasītākās preces. Ņem vairāk, maksā mazāk. Mego – tavs tuvākais veikals.
IF palīdz vajag. Laipni lūgti IF apdrošināšanā. Vienmēr tev blakus. Tagad jau veseliem 600 produktiem esam samazinājuši cenas, lai tu savā grozā varētu salikt ikdienā vajadzīgo. Meklē sarkano eiro zīmi un iepērcies. Iespējams par zemāko cenu tirgu. Piens Rimi 75 centi. Zaļais siera ritulis talsu 8,69 eiro. Kā arī vistas pastēte Lido 95 centi. Iepazīsties ar visiem produktiem un uzzini vairāk Rimi LV. Pērsiem, kuru mangaļi, Vitafruit vai Active produktu un laimē 10 štukas un citas balvas neaizmirstamai vasarai. Pērts mangaļi, reģistrē pirkuma dokumentu un laimē katru dienu. Lietas kustās uz priekšu tikai tad, ja tās kustina. Iekustini veiksmi, ienāc Vivus LV, atver dārgumu lādi un laimē 300 eiro katru nedēļu. Vivus LV, kas kustina, tam kustas. Ceļot ir mūsu dabā. Iepērcies Maxima veikalos, krāj uzlīmes un iegādājies National Geographic preces ar atlaidi. Iegādājoties divas preces, piedalies loterijā un laimē ceļojumu uz Jaunzēlandi. Maxima. Skaties episkus, pasaules slavenus HBO seriālus Go 3 televīzijā. Sper pirmo soli valdzinošā pastaigā pa Tonija Soprano spožo organizētās noziedzības impēriju. Aplūko elpu aizraujošas maģiskas cīņas seriālā Game of Thrones. HBO pirmos trīs mēnešus dāvāja. Abonē tūlīt. Go3.lv Šis reibinošās dārza krāsas, smaržas un garšas mēs varam radīt paši ar saviem zaļajiem pirkstiņiem. Gribat zināt, kā? Es parādīšu. 40 tūkstoši dalībnieku un 500 tūkstoši skatītāju. Dziesmu un deju svētku mediķiem ir saspringts periods, kā svētkus aizvadīt droši. Par to runāsim ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā direktoru Lienī Cipuli. Tiešraidē pievienosimies koru, lielkoncerta, tīrums, dziesmas ceļš, mēģinājumam Meža parka estrādē un, protams, turpināsim skaidrot notiekošo Rīgas domē. Un 900 sekundžu studijā ar savu jaunāko dziesmu viesosies grupa Astronaut. Mostamies kopā 6:25. Dažas minūtes pēc veikala slēgšanas apsargs Valmierā aizver pazemes stāvvietu un nelaiž autovadītāju pie sava spēkrata. Šoferis paliek uz ielas bez mājas atslēgām. Bija gan apsargs, gan arī Maksims darbinieks. Nu, viņi vienkārši pateica. Ka viņus tas neinteresējot, kad pēc sešiem no rīta būs vaļā, tad arī nāca pakaļ mašīnē. Vai apsardzes un veikala darbinieki rīkojušies korekti un kādi noteikumi vēl jāievēro minētajā pazemes autostāvvietā? Skatieties raidījumā bez tabu, mēs jums parādīsim. Saule, mīlestība, prieks. Vislabākās lietas šai pasaulē ir bez maksas. Tāpat kā TV3 Play, video satura portāls, kurā ziņu tiešraides, filmas, seriāli un saturs bērniem tev pieejams par brīvu. Lejupielādē aplikāciju un skaties vēl ērtāk. TV3 Play, jebkurā laikā, vietā un bez maksas. Tiesnese Marianna. Lūst vai plīst, atrisinās lietu. Tici man, viņai ir savas metodes. Ceturtdienās, 11. TV3. Police.